investīcijas diezgan bieži dzirdēts vārds, vai ne? Jā, kādam varbūt nedaudz vairāk, kādam kaut kas ir par to zināms, kādam mazāk zināms, kādam pavisam nekas par to nav zināms. Un investīcijas tātad ir līdzekļi, kas tiek ieguldīti, lai sakmētu ekonomisko izaugsmi. Un ar mērķi paaugstināt finanšu pratību jauniešiem tieši investīciju jomā Latvijas vidusskolās tiek organizētas bezmaksas klātienes nodarbības. Lai uzzinātu vairāk uz sarunu, mums pievienojas investoru kluba izpildu direktors Kaspars Peisenieks. Labrīt. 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 Jā, nu finanšu pratība tas ir tāds attieksmes un prasmju kopums, kas noteikti palīdz sasniegt mērķus un arī veidot to finansiālo labklājību. Un tiesā, nu, ir nemitīgi jāpilnveido, protams, arī šī finanšu pratība, bet kā ir ar jauniešiem mūsdienās, ko var teikt par viņu finanšu pratību tieši investīciju jomā? Liekas, par jauniešu finanšu pratību vislabāk runā viņu vecāku finanšu pratību. Un te mēs varam redzēt, ka Latvijā mums ir labā ziņa un sliktā ziņa. Labā ziņa ir tāda, ka mēs labi mākam tās pamatlietas, mēs mākam visu neiztērēt, nepaņem pa daudz kredītus. Lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji nav kredīti. Un, bet kur mums ir problēma? Mums ir problēma ar to uzkrājumu kārtīgu apsaimniekošanu. Uzkrājumu mūsu Latvijas bankās maisaimniecībām ir diezgan daudz. Šie līmeņi turās augsti. Un tā vietā, lai tie vienkārši tur stāvētu un neko nedarītu, būtu labi, ja mēs to labi mācētu apsaimniekot un tos vairot. Bet, protams, tās zināšanas viņi nevar atnākt nu, tā, no nekurienes, un šodien mēs pēkšņi visu sākam. No kaut kurienes ir jāsāk. Un iepriekš ir bijusi negatīva pieredze, vai nav bijusi zināšanas, izglītošanās par to, tad ir ļoti grūti tajā iekāpt. Un ir ļoti grūti arī mainīt vecos paradumus. Bet, ja mēs salīdzinām to investīciju pratību starp jauniešiem un vecākiem, ja jūs sakāt, ka jaunieši spoguļo savus vecākus, tad ir vienādi vai tomēr kāda no pusēm labāk to prot, izprot un arī praktizē? Tas būtu tikai minējums, bet es domāju, ka jaunieši daudz prasmīgāk izmanto mūsdienu rīkus. Mm-hmm. Bet vai viņi tāpēc ir labāki investīciju jomā? Protams, ka nē, jo viņiem vēl nav ko īsti arī investēt, lai līdz šam nonāktu, ir mazliet naudu arī jānopelna, bet par to ir jāsāk interesēties ļoti laicīgi. Jā, problemātika nedaudz jau ieskicējot, kas tad ir tas pats pamats investīciju ABC, ja tā var teikt, kas noteikti ir nu, jāzina, jāizprot un arī jāsaprot? Investīcijas būtu jāskata pirmkārt ilgtermiņā. Nevajadzētu domāt, ka mēs šodien dažas simtus eiro, tā teikt, iemetīsim kaut kur attieksimies kā pret kazīno un pēc dažām nedēļām vai dažiem mēnešiem būsim stāvus bagāti. Tādi gadījumi kādreiz notiek, bet tas ir izņēmums, nevis standarts. Tad tas ir ilgtermiņš. Otra lieta, nu tam būtu jāpieiet nopietni, tam ja ir gan jāiemācās, jāsaprot, kur ieguldīt, kāpēc darīt, kādas iespējas ir. Var sakot, ir jāiegulda savs laiks, ir jāgrib kļūt turīgākam. No tā vienkārši to, ka mēs cerēsim, ka kaut kas mainīsies un kaut kas būs labāk, no tā nekas nenotiks. Bet es domāju, tas nu, ļoti kritiskais jautājums ir par to, kādēļ kādam uzticēt to savu naudu. Es domāju, daudz no tā baidās. Nu, labi, mīts, tas varētu būt mīts, ka daudzi krājas zeķē, bet kā jūs arī minējāt, ir savos kontos, tur to naudu nekur neinvestē. Kādēļ uzticēties un investēt? Var uzticēties sev. Nav obligāti jāuzticās kādam profesionālim. Var uzticēties sev, iegūstot zināšanas, saprotot, kā novērtēt ieguldījumus, saprast, kur viņus meklēt, kļūt par līdzīpašniekiem uzņēmumos. Mums biržā ir kotēti vairāk uzņēmumu Latvijā. Minot kaut vai dažus ir virši, tāds plaši zināms uzņēmums Indexo, Delfin Group. Tie ir visiem mums Andra Kosmetikas, visiem mums zinām uzņēmumi, kur mēs varam kļūt par līdzīpašniekiem. Ja mēs esam novērtējuši, ka mums uzņēmums šķiet pievilcīgs, interesants, un mums nav jāuzticās kaut kam. Mums ir jāiepazīst šie, vai gluži tāpat, kā mēs ieguldītu brāļa, māsas vai kāda cita radinieka biznesā. Mēs varam ar visu šo stāstu iepazīties, izprast, kādi ir riski, kādas ir iespējas, un piedalīties kopā šajā no ilgtermiņa gājienā uz lielāku izaugsmi un sava turīguma vairošanu. Bet pats svarīgākais arī vēl no sevis, no kā investora skatu punktu, ir atcerēties, ka investīcijas jau ir par naudas pelnīšanu. Un pirmkārt, naudas vērtības saglabāšana, lai mēs varam nopirkt tik pat, cik šodien, jo cilvēki jau nav jau vēga ieguldīt, ja mēs nākotnē par to naudu varēsim nopirkt mazāk nekā šodien. Un attiecīgi arī mazliet viņi arī vairot. Kā jums šķiet, kas ir tā iedzīvotāja grupa, kas ir pati skeptiskākā investēt? Es domāju, ka tā ir, nu arī man pieredze saruna stāsti liecina par to, ka tā ir grupa, kur iepriekš ir ļoti sāpīgi apdedzinājusies, gan visās privatizācijās, gan ar iepriekšēju pieredzi no citiem ekonomiskā režīma laikiem, kuriem kā šādas iespējas nebija. Savukārt tie, kas ir ar visplašāko atvērtību, tās tomēr ir jaunākas paaudzes, tie ir mileniāļi vai
Z paaudze, ja, tie ir tie, kuri ir, nu, viņiem nav vienkārši šīs negatīvās pieredzes, un viņi arī ļoti daudz uztver informācijas telpu no ārvalstīm, kur investīcijas ir norma. Ja drīkst vienu piemēru iesaist, kāpēc ar skolām būtu arī mūsuprāt jāsāk. Man ir bijusi saruna ar vienu dāņu investoru, kuram aptuveni 50 gadi šobrīd ir. Un mēs runājam par to, kā skolās notiek izglītošanas process, par naudu, par investīcijām. Un viņš stāstīja, kad viņš mācījās 7. Klasē, tas ir pirms 35 gadiem. Viņiem ar ekonomikas skolotāju bija akciju spēle, kur viņi izvērtēja kādus uzņēmumus biržā un sekoja tiem līdzi, kas notiek mācību gadu laikā. Tātad 35 gadus atpakaļ. Un saprotot to, mēs esam ļoti, ļoti tālu aizmirst, bet nu, kaut kurā brīdī ir jāsāk. Nu, un tagad, es saprotu, ir sākts, tātad Latvijas vidusskolās organizē bezmaksas klātienes nodarbības, tātad ar šo mērķi arī paaugstināt finanšu pratību investīciju jomā 20 skolas, pirmā nodarbība jau ir aizvadīta. Kā sokas? Vēl nav aizvadīta. Esam plānu. Nē, nē. Ah, es saprotu, jau bija februāra sākumā, bija pirmajā, nebija? Nē. Mēs tikai esam aizsākuši no februāra, bet februāra otrajā pusē būs tieši pirmās skolas un Un pieteikumi mums nāk, vēl dažas vietas ir, tā kā, ja kāds skatās šobrīd šeit un jūtas, ka viņa skolā šajā lekcijai vajadzētu būt, droši dotiet ziņu. Pats pamat uzdevums šeit lekcijai ir pastāstīt par iespējām, padalīties ar pieredzes stāstu un vienkārši ar pirmajiem vienkāršajiem soļiem, ko iesākt, kur darīt, kur ko meklēt, arī neiekrist kā tāds krāpnieku rokās. Kā jums šķiet, ko skolēni tādu āķīgāk uzdos pieredzējušiem investoriem? Es domāju, viņi daudzās lietās ir daudz advancētāk, nekā mēs varam iedomāties. Tāds arī man līdzinājās sarunas par to liek domāt. Viņi būs pieredžu apmaiņa tad, ja? Jā, būs pieredžu apmaiņa. Viņi ļoti labi zina visticamāk par kriptovalūtu pasaulē, kas notiek. Viņi zina par karstākajām ASV lielākajām akcijām, kas ar Tesla notiek, kas ar Alphabet un tamlīdzīgām akcijām notiek. Mazāk viņi varbūt zina, kā šo visu lietu iesākt šeit jēdzīgi Latvijā, kā sakārto nodokļu jautājumus, jo nodokļi agrāk vai vēlāk būs jāsamaksā un par to ir jāparūpējās, un kā šīs lietas būvēt ilgtermiņā. Un kā, es gribētu arī ieskicēt to, kā atbildīgi par to visu attietoties tiešām var sasniegt ļoti, ļoti milzīgas rezultātus un mainīt ne tikai savējo, bet nu, kopumā mums visu sabiedrības labklājību. Jātais, ka mēs diezgan bieži arī rīt panorā runājam par dažādām krāpniecības schēmām un, protams, arī investīciju jomu, no tā nav pasargāta. Nu, cik, kas ir tie paši tie sarkanie karodziņi un kam tad tur ļoti būtiski tieši ir jāpievērš uzmanību, lai nekristu par krāpniecības upuriem? Jā. Man liekas, ka jaunieši mazāk iekrīt krāpniecībās. Viņi, man liekas, labāk filtrē to visu sociālo mediju un visu ziņojumu lauku. Bet viennozīmīgi ir sarkanais karogs, ir, kad kāds tev piedāvā kaut ko garantētu. Otrkārt, ja kāds tev zvana pa telefonu un piedāvā investīciju risinājumus, es domāju, ka gandrīz lielākoties tie būs krāpniecības gadījumi, jo kuram gan tomēr vajag salīdzināt nelielu investoru. Un šīs būtu galvenās lietas, ka tad garantēts kaut kādi ārprātīgi lieli ienesīgumi, kur sola vairākus procentus mēnesī vai desmitiem procentus gadā. Nu, ja mēs paskatāmies pasaules vēsturē, ko ir sasnieguši paši labākie investori ilgtermiņā, nu, tādi gandrīz neeksistē. Labi. Nu ko, es domāju, ka ļoti noderīgs mācību programmu kurs būs šiem jauniešiem, un tas jau skaidrs, ka ne tikai jauniešiem, jo kā mēs sākumā jau runājām, tad tas bērni dara un ir tādi kā vecāki visbiežāk, tā kā noteikti arī šajā jautājumā tas varētu būt līdzīgi. Tā kā un šajā vilcienā var paspēt vēl ielikt, saprot, vēl skolas var pieteikties, ja izglītoties. Paldies par sarunu.